Decembris šoziem sākās ar pamatīgu salu. Arī kopumā mēneša vidējā temperatūra bija salīdzinoši zema – minus 3 grādi jeb 2 grādu zem mēneša normas. Inčukalna dabasgāzes krātuves dati liecina, ka decembrī no krātuves izņems 4 reizes vairāk gāzes nekā novembrī. Līdz ar to apkures rēķini par decembri atklāja, cik lielu robu iedzīvotāji makos, Krievijas sāktā kara izraisītais gāzes cenas lēciens atstās. Šonedēļ jaunos rēķinus saņēma rīdzinieki. Uzņēmums Rīgas namu pārvaldnieks uzsver, ka situācijas ir dažādas, taču atsūtītajos piemēros redzams, ka apkuras izmaksu kāpumus daudzdzīvokļu māju iemītniekiem ir vairāk nekā par 50%. Piemēram, Pļavniekos par 60 kvadrātmetru liela dzīvokļa apkuri novembrī bija jāmaksā 80 eiro, taču par decembri 130 eiro. To, ka rēķini pieauguši strauji, norāda arī uzņēmums Rīgas siltums. Lai arī ir novērojams, ka kopumā enerģijas patēriņš samazinās un cilvēku cenšas taupīt, tomēr rēķiņi būs lielāki nekā iepriekšējā mēnesī. Mūsu aprēķini liecina, ka tie varētu būt ap 40% tomēr lielāki. Cik jums būtu tāda grūta samaksa? Neko nevar darīt. Man ir dēls, otrs grupas invalīds. Viņš man palic, viņš vienmēr 100 eiro kaut kādīgi pensijā. Ja? Nu, ir man arī. Tā, teiksim, tā var, var izdzīvot, bet neko nevar darīt. Jāmaksā tieši pa siltumu. Nu? Tas jums liels problēmas neradīt? Ja tā ir miera cena, tad kāpēc gan ne? Tas... Nekādi, es uz tos bišķi skatās savādākas situācijas, ka nu, visam ir sava cena, ja tā ir miera cena, tad droši. Novembra rēķins nebija diezko liels, bet šo mēnesi es gaidu ar bažām. Es dzīvoju šajā mājā. Iepriekšējā mēnesī bija 140 eiro par pusmēnesi, bet tagad ir pilns mēnesis un augstums bija. Rēķins būs jūtams. Pēdējā laikā Eiropā gāzes cena gan piedzīvojusi ievērojumu kritumu. Šonedēļ biržas cena noslīdējusi zem 70 eiro par megavatstundu, jeb iepriekšējās apkuras sezonas līmenī. Galvenie iemesli – bažas par gāzes deficītu Eiropā būtiski mazinājušās un tirgus jaunajai situācijai sācis pielāgoties. Nozarē uzskata, ka tik strauji cenas lēcien kā pagājušā gada otrajā pusē vismaz tuvākajos mēnešos vairs nebūs. To var ietekmēt vienīgi varbūt tiešām laika apstākļu izteiktas anomālijas. Tātad, ja pēkšņi atgriežās kāds ļoti liels augstuma vilnis, tad varētu būt īslaicīgi palēcieni, bet kopumā līdz tātad šī te vasaras sezonai, kad atkal tiek veidoti uzkrājumi ar dabasgāzi, mēs varam sagaidīt salīdzinoši stabīlu, mierīgu laiku dabasgāzes tirgū. Gāzes cenas kritums gan nenozīmē, ka tam uzreiz seko arī lētāka apkura. Piemēram, rīdziniekiem tas pagaidām nemaina neko, jo uzņēmums Rīgas siltums tarifu neplāno samazināt. Mēs esam atbildīgi rīkojušies uzsākot apkuras sezonu, un energoresursi ir šobrīd jau ir iegādāti. Un attiecīgi arī balstoties uz šī resursa cenām ir izstrādāts siltumenerģijas tarifs. Lielu daļu siltuma uzņēmums gan nevis ražo pats, bet iepērk no Latvenergo lielajām termoelektrostacijām. To darbināšanai Latvenergo izmanto gāzi, kas pirkta pagājušajā gadā vidēji par 130 līdz 140 eiro par megavatstundu, norāda uzņēmuma valdes loceklis Dmitrijs Juskovets. Tas gandrīz 2 reizes pārsniedz šā brīža gāzes cenu biržā. Juskovets norāda, kamēr dārgākā gāze nebūs iztērēta, siltuma ražošana lētāka nekļūs. Tā, tas ir atkarīgs primāri no vēsturiski iepirktas dabas gāzes, jeb šo dargas gāzes izstrādes ātruma. Siltajās ziemās mēs izstrādājam gāzi mazliet lēnāk, līdz ar to tieši kurā brīdī mēs sasniegsim nosacīti jauno lētāko gāzi, grūti pateikt, bet tajā brīdī mēs arī iesim ar tarifa samazinājumu. Vai tas varētu notikt šajā apkuras sezonā vēl, piemēram, līdz aprīlim? Tas nav izslēgts. Gāzes cenas kritums virknei citu pilsētu siltuma apgādes uzņēmumiem gan ļāvis izziņot tarifu samazinājumus. Piemēram, Ikšķilē un Mārupē, kur tarifi pārsniedza 300 eiro par megavatstundu, tie būs par trešdaļu zemāki. No lielajām pilsētām par trešdaļu tarifs samazināsies arī Rēzeknē un Jūrmalā, kur tas būs mazāks nekā Rīgā. Uzņēmuma Jūrmalas siltums vadītājs skaidro, ka decembrī beidzies par augstu cenu noslēgtais gāzes piegādes līgums ar Latvenergo. Savukārt jaunais līgums noslēgs par biržai piesaistītu cenu, kas tagad sanāk krietni izdevīgāk. Samazinātais tarifs Jūrmalā gan varētu stāties spēkā tikai 1. martā.
Galvenais iemesls ir tas, ka biržas cenu mēs uzzinām diezgan vēlu. Respektīvi, ja mēs par janvāri gribētu redzēt biržas cenu, mēs šo biržas cenu uzzinām decembra pēdējās dienās. Kā rezultātā mums vajag vēl noteiktas procedūras dēļ, mums vajag vairākas dienas, lai šo visu izsludinātu, un tāpēc tas ievalkās. Šī nobīde, tā teikt, nepaliks uzņēmumu kabatās. Jā. Tas viss tāpatās aizies uz tarifu samazinājumu tikai ar tādu kā nobīdi. Jaunos rēķinus šonedēļ sāka saņemt arī Latvijas gāzes klienti. Uzņēmums atsakās minēt konkrētus skaidrus par cik rēķini auguši, jo situācijas esot pārāk atšķirīgas, turklāt visiem rēķini vēl nav izsūtīti. Latvijas gāze arī norāda, ka neskatoties uz gāzes cenu biržā, apkure klientiem šajā ziemā būtiski lētāka nekļūs, jo gāze sagādāt uz priekšu, turklāt likums uzņēmumam ļauj tarifus mainīt tikai divas reizes gadā.